Tātad fināla sērijas rezultāts izlīdzināts 2-2 Ventspilnieki Rīgā guvuši uzvaru. Rihards Lomašs aizvadījis lielisku spēli un guvis 15 punktus. Rihards, apsveicu, ar ko bijāt labāk tieši spēles izskaņā? Es domāju, tā uzvaras atslēga bija, ka mēs ļoti labi bumbu kustinājām beigās. Tas parādījās lieliski, mēs atradām brīvos spēlētājus, aizmetām dažus metienus garām, bet tā bija tā atslēga. Mēs labi kustinājām bumbu un viss sanāca beigās. Tagad sērijā rezultāti ir izlīdzās 2-2. Vai tā ir papildus motivācija arī, protams, uzvarēt mājas spēlē, kas ir nākamā? Es domāju, nu šis ir fināls, te motivācija nav jāmeklē, jebkurā spēlē. Neatkarīgi tā ir mājas spēle vai izbraukums. Protams, priekšrocības mums mājās ir, bet visi jau tā smējās, ka mēs abas komandas spēlē labāk izbraukumos. Tā kā nekas vienkārši, bet ceru uz pilnām tribīnām Ventspilī. Paldies tev, atpūties, lai izdodas!